Re! Viss ēters ir te! Rīgas starptautiskais kinofestivāls, jeb Riga IF, kā to sauc kuluāros, tradicionāli tiek atklāts ar Latvijas kinematogrāfistu veidotu filmu. Es piedzimu Rosalīni ir liels notikums, gan tāpēc, ka tā stāsta par ļoti nozīmīgu kino vēstures personību, kas ir režisora vectēvs Roberto Rosalīni, bet arī tāpēc, ka no Latvijas puses filmu producējas studija VFS, producents Uldis Cepulis un piesaistot ievērojumus Latvijas radošos prātus. Es uzreiz teicu jā, jo tāpēc, ka Rosalīni personība man itāļu neorealismu kontekstā liekas ļoti, ļoti nozīmīga. Un ja es, kā būdams latvietis, man ir iespēja kaut kādā veidā piedalīties šādā starptautiskā projektā, kurš, kā mēs zinām, ir arī rezultējies ar ļoti kvalitatīvu filmu, tad skaidrs, ka tas arī bija man izaicinājums. Tad, kad tu nonāc tajā vidē kopā ar tiem cilvēkiem, tad tu ieraugi, ka viņi ir tieši mīloši, nīstoši un kaislīgi cilvēki, kā mēs visi pārējie. Bet, protams, jā, nu, tā ir brīnišķīga, fantastiska pieredze, kura nav iespējams nekādā citā veidā, kā tikai ar mūsu darbu sasniegt. Šogad Rīgas starptautiskais kinofestivāls notiek jau 8. reizi un ir uzticīgs gan savai grafiskajai atpazīstamībai pilsētvidē, gan novatoriskajai filmu izvēlei. Un tas ir lieliski, ka Rīgai un Latvijai pašai savs starptautiskais festivāls. Un ir ļoti interesanti vērot, kā gadu no gada viņš attīstās un aug, un viņš kļūst arvien nozīmīgāks ne tikai mums, bet arī, cik es saprotu, arī Eiropā un citviet. Tā kā tie ir svētki, tas ir liels prieks. 110 filmas 10 tematiskās sekcijās šogad veido festivāla daudzveidīgo programmu. Atklāšanas notikums liecina, ka festivāla zīmols jau ir iedzīvojies un ir gaidīts notikums. 8. reizi Riga IF festivāls starptautiskais. Tā ir svēta lieta, tā ir bezgalības zīme. Mēs esam iegājuši bezgalībā, mums turpināsies mūžīgi. Vai tur ir kaut kāda ķibele, kādi Covid, vai nav kur? Ja šāda kustība nenotiks, apstāsies viss. Kino, jo īpaši par kino mēs tagad runājam, viņam ir ārkārtīgi svarīgi. Ievērojot epidemioloģisko situāciju, festivāls Riga IF ir atklāts un baudāms gan klātienē Splendid Palace, gan festivāla online platformā. Daira Aboliņa, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.